par dzīvību, par cilvēka spējām un reizē par nelaimēm, ko kādreiz šo spēju neprātīgi pielietošana spēja radīt. Daudz no mums zaudē veselību. Daudz no mums jau ir arī miruši. Bet tomēr mēs godprātīgi pildījām savu pienākumu. Nolikuši ziedus bojā gājušo likteņu līdzgaitnieku piemiņai, černobiļieši vēl ilgi dalījās atmiņās par kopīgi pieredzēto pirms ceturtdaļa gadsimta un pārunāja aktualitātes par līdzīgu nelaimi Japānā, kur joprojām notiek cīņa ar Fukushimas atomelektrostacijas avārijas sekām. Lieldienu brīvdienas intensīvu darba pilnas bija Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ārstiem. Dažādas traumas guvuši vairāk nekā 200 bērnu, no kuriem 8 sakoduši un saskrāpējuši dzīvnieki. Smagākais gadījums bija Jelgavā, kur 2 gadus vecu meitenīti sejā sakoda mājas suns. Bet Gulbenē suns sakoda 4 cilvēkus, 2 meitenes un 2 vīriešus, kuri centās bērnus aizsargāt. Kolēģi Anta Pastara atgādina speciālisti ieteikumus, kā izvairīties no šādām nelaimēm. Neaiztiec cirvi, nebāz pirkstus gaļas mašīnā, nekrājies ārā pa logu. Līdzīgas pamācības mēs saviem bērniem izsakām vai katru dienu. Taču bieži aizmirstam, ka tikpat bīstams var būt arī suns. Ne tikai svešais, bet arī savs, mīļais un draudzīgais. Man pašam bija gadījums, kad mamma izvāra zupu, meitai negaršo, viņa nēd. Un pēc tam viņi iziet ārā un redz, ka ķēdes sunītim, mīļotajam, ir nolikta negaršīgā zupa. Un ja ķēdes sunim mēģina bļodu atņemt, tad rezultāts ir diezgan nopietns. Dakteris saka, izstieptas rokas attālumā bērns no suņa būtu jātur vismaz līdz skolas vecumam, jo mazuļi ir tikpat neaprēķināmi un neprognozējami kā dzīvnieki. Taču, ja notiek nelaime, atbildīgi ir tie, kas nav novērtējuši situācijas bīstamību. Kāds bērniņš izkrīt pa logu vai iebāž pirkstus kontaktligzdā vai iekrīt dīķī. Mēs vienmēr sakām, ak, Dievs, kurš skatās vecāki. Mums neapmierinātība ir dusmas uz vecākiem, kas nav pieskatījuši. Mēs nekad negribam ne to dīķi lamāt, ne mēs gribam, kaut kā šos priekšmetus. Tad, kad ir notikums ar suni, mēs automātiski esam dusmīgi uz šo suni. Mums liekas, viņš ir nīgrs, viņš ir jānogalina, tas ir šausmas, un mums visas emocijas izpaužās uz šo dzīvnieku. Patiesībā tas ir aplami. Zobi ir suņa valoda, saka speciāliste. Ja viņam kas nepatīk, suns to pasaka tā, kā māk kožot. Suns, ja viņš kož, tad viņš neskatās, kur viņš kož. Ja tas riekos rokā, tas ir mazāk redzams un, paliekoši. Ja tā ir seja vai galva, tad tā trauma ir diezgan paliekošām sekām, jo reti, kad var sašūt ķirurģijā suņu kostas brūces tā, lai nepaliek pēdas nekādas. Bērns, kas savu mīlestību izsaka ar rokām, mīļojot un pajājot vecākus, tāpat to izsaka arī dzīvniekam. Tikai vecāku ziņā ir iemācīt mazulim, ka četrkājainais draugs reizēm var kļūt dusmīgs un tāpēc jābūt uzmanīgam. Taču vecākiem gan jābūt divi tik uzmanīgiem. Anta Pastare, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Pēc brīža naktsziņās laika prognoze ar labvakaru. Leģendārā vācu kvalitāte, modernas tehnoloģijas, augstā drošība.